Re, viss ēters ir te! Bet līdzās specializētajās darbnīcās apgūtajām prasmēm šūt lietas sveces un veidot keramikas izstrādājumus, ogrē cilvēki ar garīga rakstura traucējumiem tiek mācīti arī gatavot ēst. Pēc nesekmīgiem mēģinājumiem iedzīvināt ogrē sociālo uzņēmēju darbību ēdināšanas jomā, Vietvara lēmusi kafejnīcas telpās veidot mācības centru cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Ir darba dienas vidus un ogres centrā kafejnīcas pie zelta liepas telpās smaržo pēc pankūkām un tikko izceptām vafelēm. Daļai no klātesošiem tā ir pirmā reize, kad tiek iepazīts ēdiena gatavošanas process. Tie ir sociālā dienesta specializēto darbnīcu klienti, cilvēki ar garīga rakstura traucējumiem, kuri tiek apmācīti būt patstāvīgāki un gatavot sev ēst. Mums ir daudz jaunieši, kuri dzīvo vieni paši. Nereti ir tāda situācija, kad sarkanā krusta izdotās pakas tiek izmantotas pavisam citiem mērķiem, kā piemēram, lai apsēstos uz viņām. Jā, jo jaunieši saprot, kad ir cukurs, kuru var lietot, ir konzervi, kuri var lietot, bet, diemžēl, makaroni, rīsi, griķi un pārējās lietas. Ir tāda situācija, ka viņi pat nezina, kā viņus pagatavot, kā viņus izvārīt. Tas nav visiem, tie, kur dzīvo ģimenes. Un kuriem ir vecāki, tas, protams, ir visam cits stāsts. Dažādas ēdienas taisi. Jā, pastāsti, ko tu vēl taisi? Patīk zupas, kartupas, makaronus. Kādā šodien patīk nodarbība? Labi, patīk. Kafejnīcas telpas kopš 2019. Gada pārņēmus Ogres noda pašvaldība, kas realizējot iecer par cilvēku ar fiziskā un garīgā rakstura traucējumiem iekļaušanu darba tirgu, tās nodeva bezatlīdzības lietošanā sociālajiem uzņēmējiem ar nosacījumu, ka kafejnīcā strādā cilvēki ar invaliditāti. Tomēr pēc diviem nesekmīgiem mēģinājumiem pašvaldībai nācās pieņemt lēmumu, ka šāds sociālās uzņēmējdarbības modelis nav šobrīd dzīvotspējīgs. Mums ir visiem jāsaprot, viņi nevar strādāt 8 stundas dienā. Ja? Viņu darbs nevar būt pilna laika darbs, ir pilnas slodzes darbs. Viņiem ir jāiepazīst, jāsaprot un jāatrod viņu prasmēm atsevišķais darbs. Mēs bijām lielas izvēles priekšā, ko darīt. Atteikties no šī projekta un telpas nodot izsolē ikvienam citam uzņēmējam, bet tā ir zaudēt iespēju šiem cilvēkiem. Tāpēc šobrīd pašvaldība telpas un sociālo uzņēmumu pārņēmusi savā pārvaldībā un veido mācību centru, kur specializēto darbnīcu klientiem tiek mācīta saroda prasmes, lai vēlāk varētu strādāt kādā no noda ēdināšanas uzņēmumiem. Atbalstu izteikuši 19 noda uzņēmēji, kuriem mācību centrā iecerēti arī semināri. Ja ir kāds darba devējs, neobligāti kļūstot par sociālo uzņēmumu, ir gatavs viņu pieņemt pie sevis darba, mēs viņam varam pateikt, kā ar šo cilvēku strādāt. Ja? Kāda darba vide viņam ir vajadzīga, kādas prasmes jau ir apgūtas, un viņš nenonāk nezināmā priekšā. Jo šis nezināmais arī ir viens no tiem iemesliem, kas attur darba devējs, ja uzņēmējs pieņemt pie sevis darbā personas ar īpašām vajadzībām. Plānots, ka mācību centrā nodarbības vienai personai tiks organizētas gadu. Nedēļas nogalēs darbu atsāks arī kafejnīca, kur mācību centra audzēkņiem gūt praktiskās darba iemaņas, kā arī izglītot sabiedrību par cilvēku ar invaliditāti iekļaušanas sabiedrībā. Mēs arī cepām vakar vafelītes, pirmo reizi cepām. Kādas bija? Gašīgas. Tagad aicinās citas nākās, atcīt vafelas, ja? Tāds ir Siliņa, Edgars Sparāns, Vidzemes televīzija.